Sveiki! Šonedēļ Strasbūras plenārsesijā pievērsāmies vairākiem būtiskiem jautājumiem, un te, kā ierasts, neliela atskaita par padarīto un pieņemtajiem lēmumiem. Viens no galvenajiem jautājumiem, kas arvien turpina atrasties mūsu darba kārtībā, ir atbalsts Ukrainai. Ukraina jau vairāk nekā 1000 dienas pretojas Krievijas agresijai, un ir skaidrs, ka mūsu atbalsts ir vitāli svarīgs. No savas puses uzsver, ka mums ar krietnu atvēzienu ir jāpastiprina atbalsts ne tikai ar ieročiem un finansēm, bet arī politiski, veidojot koalīcijas, kas efektīvi spētu atbildēt uz Ukrainas vajadzībām, nodrošināt vajadzīgos ieročus un to pielietošanu bez ierobežojumiem, noteikt vajadzīgās sankcijas pret agresijas veicējiem un to iespējotājiem. Vēl viens nozīmīgs jautājums, kas pēc manas iniciatīvas tika iekļauts darba kārtībā, nesenie zemūdens sakaru kabeļu sabotāžas mēģinājumi Baltijas jūrā. Šī nav tikai sabotāža, tie ir tieši uzbrukumi Eiropas infrastruktūrai, no kuras atkarīga mūsu drošība, mūsu ekonomikas funkcionēšana un faktiski visa modernā laikmeta dzīve. Mums ir jāpastiprina mūsu spējas novērst šādus draudus un reaģēt uz tiem ar atbilstošu apņēmību. Aicinājums konkrēta rīcība. Jūras uzraudzības stiprināšana, ātras reaģēšanas spēku nodrošināšana, kuģošanas ceļu striktu uzraudzību un kontroli Baltijas jūrā un reālu seku, sankciju un sodu noteikšanu tiem, kas atbildīgi par uzbrukumiem mūsu infrastruktūrai. Vēl viens nozīmīgs jautājums sesijā bija Gruzijas demokrātiskā krīze pēc nesenajām vēlēšanām. Kā Eiropas konservatīvo un reformistu grupas sarunu vedējs piedalījos šīs rezolūcijas izstrādē, kurā asi nosodām fiksētos pārkāpumus vēlēšanu procesā, demokrātisko normu pārkāpumus un aicinām uz neatkarīgu starptautisku izmeklēšanu. Demokrātiskās vērtības un godīgas vēlēšanas ir priekšnoteikums Grūzijas ceļam uz Eiropas Savienību. Grūzijas tautas Eiropas izvēle ir jārespektē, un mēs turpinām aktīvi strādāt, lai tas notiktu. Un noslēdzot, plenārsēdē arī atbalstījām jauno Eiropas komisijas sastāvu. Es jauno komisijas sastāvu atbalstīju, neskatoties uz manis jau iepriekš paustajām šaubām par atsevišķiem kandidātiem, un tajā skaitā arī par komisijas prezidentu, kur par viņas balsojumu es atturējos, nebalsoju par. To darīju tāpēc, par šo te balsojumu tagad par komisiju kopumā, ka šajā komisijā Baltijas valstis iegūša nozīmīgs portfeļs, kas atspoguļo mūsu reģionu pieaugošo lomu Eiropas politikas veidošanā. Igauniete Kaja Kallasa būs Eiropas Savienības ārpolitikas vadītāja. Te nu man prieks, ka Borels tiešām vēl tikai nedēļa viņam palikusi un nekrietnēlis lasīsies prom. Un lietuvietis Andrijus Kubiļus uzņemsies pirmā aizsardzības un kosmosa komisāra lomu. Savukārt Valdis Dombrovskis vadīs ekonomikas un produktivitātes portfeli. Šie portfeļi ir ne tikai liels sasniegums, bet arī iespēja mums nostiprināt Eiropas drošību un atbalstīt Ukrainu tās uzvaru un atjaunošanos. Nākamā Strasbūras sesija jau pēc 2 nedēļām. Paldies, ka sekojat līdzi un uz tikšanos nākamreiz. Atā!